Pirms braucu šobrīd skatījos Līs vai Milīs? Milīs, jā? Kaut kas melns tur, kur tur kaut kas ir. Bet tas laikam iet projām, ne? Jums šeit nevajag lietu, ne? Varbūt piesauksim? Nevajag? Pamēģināsim. Tā kā sveicu visu jūs šajā statautiskajā pasākumā.
lai šodien viss izdodās izsiekot. Un pirmajā vietā Mārtiņš Plūmen. Viņš distāns veica 4,5 km, nedaudz dažas sekundes virs 14 minūtēm. Этим двум человечкам. Они самые первые начали думать об этом беге. И, наверное, появилось хорошо. Бег произошел. Вот и за это благодарен я им. И хочу вручить. Вот это. Ну и с литовской стороны была маджикайская команда, которая была, наверное, более 20 человек с Ишней. Я хочу им вручить конфетку. Ишнейская команда. Ишню команду, хорошо. Благодарю всем за прекрасный прием, за обучение спортсменам. Хочу поблагодарить нашему районному руководителю, который не стеснялся приехать на эти соревнования. Спасибо. До встречи. В следующем году будем бегать у нас в Литве. Lai plaiet, lai plaiet, lai plaiet pulkstenis iet, varbūt kaut kur vēl snieg, neturi pulksteni ciet. Kā tev patīk, kā tev neļauj iet, lai pulkstenis iet, neturi viņu ciet. Vienalga vai turi, vai neturi viņu ciet, vari aizver pavisam, pulksteni ciet. Vienalga vai turi, vai neturi viņu ciet, vari aizver pavisam, pulksteni ciet. Nešaujiet mājas pie vārtē putnus, svēteli, svēteli, nešaujiet. Zaļa un spirta zem svēteļa spārna, augu vasaru zemē zija. Zemē zija. Droši kopā, to! Kopā pilieni paprim, trintirīm aprīlim. Laikam labas, kad tik zilas ir tās viņa. Pilnās pilies, trīs pilienos iekšā cirtis. Strimais aizskrēja uz pirti. Kur visi kopā? Aprīlim, drošāk! Aprīlim, nedzirdu! Pilieni nav kā līdzim. Lieliem mazījām jāsmējas, kut vai durasas, aprīlī ir jāsmējas, nevis kā ir sniedz līdšim, jāsmējas pat trim līdz trim, trim-tīrim, trim-tīrim līdz nākamajam aprīlim. Un! Aprīlim, aprīlim, trīlienim nav kā līdšim.
Drošāk!